Nu, sveiki, Inta, te Dita. Jā, sveiki. Nu, liels paldies, ka uzrunāji. Jā, tevi apmācīt višķītiņa tajos juridiskajās tajās niansēs, kuras tu nezini, ja? Lai tu pareizi var tālāk vērst savu darbību. Tu vari darīt savu darbību, tas neietekmēs manu darbību, un manu darbību neietekmēs tev. Vienkārši ir bišķītiņi jāzina, kā pareizi, tā lai teikt tā, niedarboties ar publisku personu Latvijas Republiku. Nu, es tā negribētu piekrist tev, ka es nezinu. Es domāju, ka es zinu tās nianses, vienkārši es viņas savādāk izmantoju, ja? Es ļoti labi saprotu to viedokli, ka publiska persona ir verdzības uzņēmums, ja? Un kad viņu nevar pārķert, jūs domājat, ja? Bet tas ir tas, ko es daru, izmantojot cilvēku labo gribu, ka viņi jau nezināja to, ja? Dita, kas būtu? Es tevi slikti dzirdu, tu vari ieiet zonā labākā, vai kas tev tur ir? Nu, man te ir sūdīgi, saka, es jau tā meklēju to vietu, kur labāk ir. Mm-hmm. Pagājies, es nofiksēšos kaut kur vienā vietā. Jā, paldies. Tā, nu, ir un viss labāk, ir nav. Jā, man liekas, ka ir, jā. Ir, tā, tu viņas aizbrauks garā mašīna. Bet kā tev visā visumā iet labi, jā? Nu, normāli, es tagad esmu suverēns. Jā, es saprotu. Jo, redz, man tā specializācija ir, ka es esmu beigusi ekonomikas augstskolu, ja? Un tāpēc es vairāk fokusēju uz to, kas ir nākamais līmenis, tās blokķēdes, ja? Tur viņi mūs velk iekšā, viņi iznīcina banku sistēmu, lai ievilkt mūs iekšā blokķēdēs. Vispār valsts nav, nepastāv. Aizmirsti. Skaties, ir jāzina atšķirība, kas ir likums un kas ir oferta. Visi šitie saucamie likumi, kas ir tiek publicēti likumi.lv un vēstnesī, tās ir tikai publiskas ofertas. Ja tu zini, kas ir ofertas, tas ir piedāvājums, kurš stājas spēkā tikai ar akceptu. Vai ar akceptu tiek noraidīt. Tas nav obligāti. Tāpēc ir rakstīts publiska persona. Publiskas nozīmē publiskā lietošana, public tauta. Gribu lietoju, gribu nelietoju. Jā, bet tas jau... Bet tā jau ir... Mēs vienkārši lietojam publisku personu. Nu jā. Mēs viņu lietojam tā lietu. Tu vari paņemt... Jā, bet to jau nezin cilvēki. To jau cilvēki nezin, viņi ir piemānīti. Pārreiz, ka viņi ir piemānīti. Un līdz ar to tas ir kara noziegums, saproti? Mānīt cilvēkus. Nestāst man to, ko es zinu. Tavā video, pirmajās sekundēs, tev ir vienkārši. Es gribu saņemt ID karti. Ko nozīmē ID karti? Nē, no ID karte, nu, es tev pateikšu, ko tas nozīmē. Tas nozīmē mans ēst dabūšanas instruments, ko viņi pieprasa, lai es dabūtu ēst. Nē. Nāves nometnē. Nāves nometnē. Nē, ID karte, tas ir dibinājums, tā ir tā persona. Pase, tas ir viena persona. ID karte, tā ir cita persona. Transporta vadītāja tiesības, tā ir trešā persona. Tās visas ir atsevišķas personas, kurās vienkārši ir izmantots tavs intelektuālais īpašums, tas ir tavs vārds un uzvārds. Tās tie vienkārši ir dibinājumi. Nu, lai tā būtu, bet tie ir... Nē. Bet tas tāpat tās ir kara noziedznieku nāves nometnē, viss tas ir, nu? Jā, nu pagaidi, astājas ar savu kara, es zinu, jo labi, ka tas ir kara noziegums. Kara noziegums ir vispār cilvēkiem nomūs piešķirt. Nu, tieši tā, bet mēs esam tajā nāves nometnē. Dita, pagaidi. Labi, stāsti, ko tu gribi pateikt. Es gribu saņemt ID karti. Tas nozīmē, ka tu aizēji tagad uz šīs publiskās personas kaut kādu publisku atvasinājumu, divinājumu, kaut kādu organizāciju un izsaki savu gribu.
Nu, kā nāves nometnes, kā nāves nometnes vērgs, jā, jo es citādi nedabūšu ēst. Es taču citādi nedabūšu ēst. Nu, es esmu nāves nometnē, viņi man ir ievažojuši, un es aizeju pēc savas, lai dabūtu ēst kartas. Nē, kas viss mazās, bet tās ir višķītiņ, višķalādāk. Skaties, kas notika? Praktiski bez mūsu piekrišanas un bez mūsu rakstiskas gribas izteikuma apliecinājuma. Tad, kad taisīja šito iedzīvotāju reģistru, atceries, ka mums vajadzēja, lai piešķirtu Latvijas Republikas pilsonību, vajadzēja aizpildīt anketas. Nu, vai mums var piešķirt to Latvijas Republikas pilsonību vai nevar? Atceries, toreiz bija tāds. Un ja tie, kas nemainīs pastis no PSRS, ja ka tos policijas naši kesla šodīs. Nu, vienkārši nāves nometni nomainīja savu režīmu, nu. Un tagad skaties, klausies, es taču kāpēc zvanīju nevis, lai tev klausīt, bet es tev gribu paskaidrot, lai tu zināt. Tātad, tajā mirklī, kad mēs nezinot visu jurisdikciju, mēs mums neizskaidro atšķirības, kas ir pilsons, un kas ir persona, un kas ir cilvēks. Tātad, nezinot šīs juridiskās atšķirības šiem tiem statusiem, mums lika aizpildīt anketu. Anketa, tas ir vienpusējs līgums bez tiesību un šī līguma izskaidrošanas. Tas nozīmē, ka šis līgums tika parakstīts pret tātad izmantot viltu un maldināšanu ar apzinātu nolūku. Tieši tā. Līdz ar to, viņi tad, kad paļā aizpildījām anketas, viņi ievadīja šos datus uztaisīja personu. Tātad viņi patvaļīgi bez mūsu piekrišanas un mums nezinot, mūsu pazeminēja statustā, pataisīja par personā. Nu, es drusciņ savādāk to skatos. Es skatos, ka viņi mūsu verga, nu, bet Saulīt, nu, ieklausies, lūdzu. Juristi taču visi ir melnie magi. Tu nevari klausīties, ko juristi tikai saka. Viņi visi nodarbojas ar melno maģiju. Atvaino, visi likumi atvaino, tie ir būtiski jāsaprot. Romānus tu vari traktēt, kā tu gribi. Tas ir romānus un stāstus. Tu pati, pagā, tagad tu runā pa ofertēm vai pa likumiem? Atvaino, likums ir dabisks likums, tas ir tas, ko nevar apstrīdēt. Bet tu tur tagad tikko runāji pa ofertēm? Jā. Nevis pa likumiem. Tavs video sāks, es gribu saņemt ID kartu. Nu, protams, man taču vajag paēst, nu. Ar to tu izteici gribu, ka tu atzīsti sevi par personu. Nu, bet man, lai es dabūtu ēst, man jābūt par personu šajā nāves nometnē, nu. Tas ir tikai nāves nometnē ieslodzītā, notiesā, nolemtā valoda, ja? Paklausies tālāk, mērā neitēs, tālāk, un kas tev ir jādara? Praktiski, tas valstoties pieprasot tam uzņēmumu reģistram, praktiski uzņēmumu reģistri vada ir ģenerāla direktors, tas ir Latvijas Republikas galvenais notārs. Es tik daudz esmu izrakusi. Tātad ir jāvēršās pie uzņēmumu reģistri, tātad juridiskās personas, uzņēmumu reģistri, galvenā notāra ar rakstisku prasību, tātad vispirms, lai viņš uzrāda dokumentus, uz kāda pamata tevi ir piešķirta, kas saka, viņi uzskata, ka tevi ir piešķirta Latvijas Republikas pilsonība, kas tevi saista ar, kas saka, ka tev būtu jāievēro viņu jurisdikciju. Tālāk ir jāpieprasa visi dokumenti uz kādu pamata tev, kas saka, nu, tās pilsonības mājas tev tamā visi, ja? Vai tu esi no PSRS pilsonības sārties tārā, un vai tu esi rakstīšu personīgu, rakstisku iesniegumu par Latvijas Republikas pilsoņa statusa piešķiršanu. To var piešķirt nevis automātiski. Viņš piešķirās vai nu uz iesniegumu pamata, vai nu pēc dzīvšanas vietas fakta. Jā, bet... Un balstoties tālāk uz šitā, ja viņi nevar šādus dokumentus uzrādīt, tas nozīmē, ka līgumas vienošanās ar publisko personu Latvijas Republika tev nav, viņi
viņa pamatoja tieši uz civilu likumu un uz visiem starptautiskiem likumiem. Viņai nav juridiska spēka, tātad viņi ar viltu tevi ir likuši, tātad pieprasījuši visas investīcijas atgriezt tev vajag atpakaļ. Investīcijas, tas ir visi nodokļi, ienākumi nodokļi, visi PVN. Bet tas attiecās, jā, bet tas tāpat tās attiecās uz pilnīgi visiem cilvēkiem, jo viņi ir visi piemānīti. Neskatoties uz to, vai viņi ir uzrakstījuši iesniegumu vai nē, alternatīva nepastāv šajā teritorijā. Pārgāj, šajā teritorijā vispār Latvijas Republikas jurisdikcija nemaz nav. Šajā teritorijā saskaņā ar tāpatās jūsu tiesības tāsi Romas tiesas jurisdikcija šeit pastāv. Un saskaņā Romas tiesas jurisdikcija, tas ir apvienoto nāciju organizācijas. Praktiski, saskaņā ar apvienoto nāciju organizācijas statūtiem šai publiskai personai Latvijas Republika ir saistoši visi tie statūti un visas konvencijas. Nu jā. Un pamatojoties uz to konvencijā ir arī teic, ir konvencija par genocīdu nepieļaušanu. Bet genocīds ir arī visu tabaka, visu alkoholu, cilvēku tiesību neievērošanu un tā tālāk. Tas ir genocīds. Jā, jā. Un potes un šitas elektromagnētiskais strāvojums, ko viņi tagad uzliek mums ar telekom aparātiem. Tas ir viens kā ponās firmas uzlikuši uz savu tepu. Savus nāvējošos ieročus. Tie ir nāvējošie ieroči, kur viņi slēpj zem telekomunikāciju tehnoloģijas. Pagaidi, to, ka ir ieroči, to es arī zinu. Bet atceries, ir konvencija, kurā ir teicu, ka zeme, ūdeņi, gaisa, tas ir cilvēces mantojums. Un neviena konvences firma nedrīkst uzlikt ķepu cilvēces īpašumu, tas ir tas, kas pieder cilvēkiem. Ja viņi saka, tas ir viņu īpašums, lai viņi parāda pilnvars, kas viņiem ir devis tiesības, nostaut tur kaut kādu zemespleķi vai to, ko... Un arī gaisu, jo šitie te elektromagnētiskie mikroviļņi iet pa gaisu. Tieši tā, viņiem ir jāpieprasta šie dokumenti, lai viņi parāda, kas viņiem ir devis tiesības, kas viņus ir pilnvarojis, kaut ko privatizēt, piesavināties, lai stāv par komerciju īpašumu. Tieši tā. Un pieprastīt par to makstu, jo... Likums, tas ir 1500, bija kontinentālais jurisdikcija, tātad kontinentālās tiesības. Tagad vairāk nav kontinentālās tiesības, tagad ir tikai jūras tiesības. Mums ko ir prava? Un pēc jūras tiesības konvencijas, tātad visas tur ir redzi, jā, pēc redz laikā mums bija dzīves vietas pieraks, tas ir tevi pierakstīja vienā konkrētā vietā, ir vieta. Jā. Tagad reģistrē, kas ir reģistrē lidojumam, reģistrē braucienam, jo nav pastāvīgas vietas. Jā. Tāpēc ir šī jūras tiesības, saproti? Jā. Tās ir, vot ir tie vārdiņi, viņi arī nesaistā galvenā būtība. Nu, protams, tas ir viss lieliski, bet ir vēl divi aspekti, kurus es gribētu, lai tu noklausies no manas puses, ja? Vienu jau es pateicu, ja, kad, tad, kad es ar viņu miedarbojos, es miedarbojos kā ieslodzītais viņu rāmī, ja? Lai, un pieprasu šo dokumentu tikai, lai izdzīvotu viņu nāves nometnē, ja? Tas ir viens variants. Bet tāpat laikā visu pilsoņu sirdīs, piestāv viņu versija, kur viņi domā, ka viņiem ir valsts, ja? Un līdz ar to tā ir leģitīma, viņa pastāv. Un to var atsākot ar viņu pašu izdot to publisko opēku, kur ir teic, ka 90. Gadā bija PSRS valsts atvērtums. Un pamatojoties uz Vislatvijas iedzīvotāju aptauju. Opā, tas ir divi aspekti, ar ko tiek jau pirmām kārtām pārkāptas divas konvencijas starptautiskās. Jo nav notikusi tautas gribas izteikšana, aptauja nav tautas gribas,
tas ir tikai subjektīvs kaut kādu žurnālistu vakts viedoklis. Un atvērstums, tas ir pretēji visiem, jo viņi balstās uz to, ka viņi ir ievēlēti. Vēlēja citas valsts jurisdikcijā. Un piedevām vēl neviens jau tās vēlēšanas nevarēja pārbaudīt, viņas falsificēt. Tieši tāpēc viņas pastāv, viņas var falsificēt. Nav tādas, kā tādas vēlēšanas. Vēlēšanas bija PSRS. Viņi saka, ka viņi ir ievēlēti. Tālāk viņus neviens jau pēc 91. Gada nevēlēja. Vēlēšanas bija pirms atvērstuma. Tad ievēlēja. Un tad tajā laikā, kad vēlēja, tad nozīmē pasaglabāt PSRS kā atsevišķu suverēnu valstu savienību. Bet pēc tam, pēc šitā PSRS sesijas, bija valsts apvērstums, un jau valsts apvērstumā jau pirāti sagrāva šo teritoriju. Tieši tā, tieši tā. Tieši tā. Bet otrs jautājums, kas ir ļoti svarīgs, tas ir tieši šis jautājums par blokķēdēm, jā? Jo tur ir... Pa blokķēdēm un bitcoiniem un jebkāda veida blokķēdēm. Jo tur ir jautājums, es nezinu, kā tas latviski saucās, bet monetārais pamats latviski varētu tas saukties. Angliski tas saucās monetary base, monetārā bāze, ja? Tas ir, jebkuru naudu ieviešot, vissvarīgākais jautājums ir, kāda ir šīs naudas monetārā bāze? Ir jautājums, nauda vispār nepastāv. Nu nevar... Vispār nav, tikai vekseļi. Naudas nav. Un ja naudas nav, tad visas formulējums jau balstās uz maliem. Labi, runāsim pa vekseļiem, kāda starpība. Ir, protams, starpība tādā veidā. Vekseļi ir solījums, tas ir maksājums solījums. Jā, bet šī gadījumā... Nauda cita nozīme. Nē, atkal... Mums ir divdās stadijuriski jēdien un katram savu nozīmi. Jebkurā gadījumā, jā, tieši tā. Bet jebkurā gadījumā tā nauda tagad ir viltīgi un kara, tas ir kara ierocis, jā. Viņi ir visefektīgākais kara ierocis, ar kuru tiek padarīts tieši tas, ko okupants vēlās, lai vergi darītu. Tātad nav okupants, tātad krievišķis saucās upravlīņi bankrotumā, tāpēc, ka valstu nav, cilvēki ir ieķīlāti. Jā. Pilsonis, tas nozīmē, ir ieķīlāts, tas ir vienkārši, viņš ir saistīts pilsonība, pilsonis un cilvēks ir dažādi juridiski statusi. Katram ir atšķirīgas tiesības. Nu tas ir tā, jā. Tikai es jau tev rakstīju par to, ko nozīmē tas senlatviešu valodā, jā. Tas ir tavas tiesības piedalīties pilī, lemjot jautājumus un izteikties. Tas ir tas, kas ir pilsonis. Pils. Jā, ka tu vari būt pilī, tad, kad tiek izlēmts svarīgi jautājumi, un tu vari būt starp lēmējiem. Tā ir ierodas. Bet es saprotu... Cilvēks, viņam ir visas tiesības, visas. Jā, bet ja cilvēks neko nemā, kā... Ja pilsonis saista konkrētas vietas teritorijas saistošie noteikumi, vienalga, vai tas būtu pils vai pilsēta vai valsts, viņu saista ierobežotas tiesības teritorijas noteikumi. Un viņš ir piesaistīts pie šiem noteikumiem, un līdz ar to viņam arī ir pienākumi. Jā. Bet cilvēkam nav, saprot, cilvēks, tas ir dabis veidojums, viņam ir visas tiesības. Jā, tieši tā. Viņa neierobežo ne pilsoņi, ne personas pienākumi. Jā, nu tad, bet tādā gadījumā viņš ir vienkārši vientuļš anarhists, un viņam nav nekāda... Nē, tā kā viņi skaties un tevi veidojas nians. Tā kā viņi bez mūsu piekrišanas ir izmantojuši to, kas piedar mums. Tas ir vārds un uzvārds. Viņi uztaisījuši ir personas. Tātad, bet mēs esam īpašnieki šim vārdam. Ok, jūs izmantojat bez manas piekrišanas manu vārdu, ko man deva māte un tēvs, ja manas pasaulē nākšanas brīdī. Jūs izmantojat manas dzimtas uz vārdu, tā kā dzimtas turpinātājiem. Es kā šī vārda un uzvārda beneficiārs patiesais labuma guvējs, es izmantoju šo dokumentu, bet es neesmu šim dokumentam nec aizbildis, nec pārstāvis. Es nenesu atbildību par šo personu. Es izmantoju
darbojas tāpatās kā publisko personu. Jā, jā, jā. Protams, protams, tas ir pilnīgi, pilnīgi pareizi tajā plāksnē, kas ir definēta jurisdikcijā, bet, bet mēs esam vēl strādājuši ar pamatiedzīvotāju senvārdiem, lai atgūtu savu valsti, kas... Vārdu strādāt, nozīmē strādāt. Nu, tu vari tā runāt, bet mums... Pasaki, lūdzu, kā lai es izsakos, lai tas nebūtu stradaķi? Nu, mēs vergojam, tā arī ir, vergojam. Nē, nu, var, ja es pateiktu vārdu darboties, tev tas neliktos slikts vārds? Nu, Jā, nu jebkurā gadījumā mums būs jāstrādā pie definīcijām katram vārdam, lai mums, mēs nedarbotos melnā maģijā, jā, jo tas ir pareizi, tu saki, lai mums jāmēģina izteikties, lai mēs nebūtu melnajā maģijā, jā, bet tāpat laikā, kuri mana, halo, Ja droši vien beidzās baterija, es jau domāju, ka tā būs. Pats svarīgākais tagad tomēr ir apstādināt ābs nometni. Izirdināt ābs nometni. Tev baterija beidzas vai kā? Jā, nē, nostrāk telkos, pieslēdzot pirmās, pagādzēm neklīt. Jā, ļoti jauki. Vai es esmu tik laimīgi, ka tu uzņēmi kontaktu, jo tas tiešām, pareizi tu saki, mums vajag sakārtot tos vārdus, lai mēs vienu un to pašu teiktu, lietojot to vārdu, un lai mēs nebūtu melnajā maģijā. Bet... Lai mēs neatkarīgi no tā, kādu virzienu mēs katru ejam, ja? Bet mums vienkārši visiem vajag miedarboties nu, kopīgi. Jā, bet... Nu... Mums nav jāstrīdā savā starpā. Tev ir savu teikt, bet mums vienkārši ir jāiet pret šito sistēmu kopīgi. Nu, es teikšu tā, mums viņa nav jāgāst, viņa pati nosprāta. Nu, viņa tieši tā. Mēs vienkārši veidā. Ejam savu ceļu, atveram cilvēkiem acis, lai cilvēks saprast, kas un kā, un cilvēks paši ies. Jā. Es tikai gribēju saprast, tu domā, ka viņi paši spēja aiziet tur, kur jāaiziet ir? Tas ir pats svarīgākais jautājums šobrīd, jo viņus nogalina. Viņi šobrīd tiek vārīti ar elektromagnetiskiem viļņiem. Viņi nevar daudz saprast, viņiem arī laika nav, jā? Bet... Tā, un tagad par šito jautājumu, tagad klausies uzmanīgi. Tā kā pasaulē ir ļoti daudz klonu, un praktiski šī sistēma, kas ir tā parā kredīta sistēma, viss, kas tā ir pasaulē, ir saražojusi pārāk daudz brāķa. Brāķa ražojumi tie ir tie, kas ir sagandāti cilvēku ar sagandātā viņu izmainītu domāšanu, izmainītam un šīs maziņa darbību. Pašreiz ir ieslēgta ir tātad cilvēces atjaunošanas tātad process, attīrīšanas, būs dabiskā atves. Tas, kas ir brāķis, viņš pats, viņš tātad ir, tā, nu, viņš ir, ja viņš ir brāķis, viņš ir brāķis, brāķis mēs neizmantam. Mums ir tātad, ja cilvēkam vēl spējīgs strādāt smadzenes, ja viņš ir spējīgs vēl viņus darbināt pats, neskatoties uz to, kad viņus apstaro, tātad mums ir vienkārši ar tādiem cilvēkiem tālāk ir jāstrādāt.
tas, kas ir brāķis, nu brāķis, nu ko tu darīsi ar brāķi? Ne, nu var rehabilitēt cilvēkus, protams. Galvenais ir izslēgt šos nāvējošos ieročus. Tas ir tas, ar ko es nodarbojos. Tās, kas pagaidi, saprot, ir ļoti daudz cilvēku Latvijā tagad praktiski ir neapmierināti. Viņi saprot, ka kaut kas nav tā, kā vajag. Tātad ir nevis jāskaidrot, jāsaka tādiem nu, vispārinātiem formulēm, tur noziegumi un tere. Te ir jāskaidrot tieši pats tas kodols. Tātad likums, kas ir likums? Likums ir tas, ko nevar astrīdēt. Publis, ko nozīmē vārds publis? Tas ir kopīgā lietošana. Gribu lietoju, negribu nelietoju. Latvijas Republika, tas ir vienkārši uztaisīts tāds veidojums publiskai lietošanai. Kas grib, tas lieto, kas negrib, tas nelieto. Tas nav obligātums, tas nav tāds, ka tas ir obligāti jālieto. A cilvēki to nezina. Tāpēc cilvēki ir piemānīti ar to, ka viņiem ir it kā tā Latvijas Republikas pilsonība. Jāskaidro, kādā veidā ir šī pilsonība ir patiesībā, kā vispār nu, iegūstama, jā? Kādā veidā, lai viņi skaitītos likumīgi un leģitīvi. Kad cilvēki ir piemānīti. Un tad cilvēks sakratīs, pagaid, bet es taču pats neesmu rakstījis iesniegumu. Ja es neesmu rakstījis iesniegumu, tātad man arī šī vienošanās ar šo publisko personu ir nelikumīga. Bet pat, ja ir rakstījis iesniegumu, viņa ir nelikumīga, tāpēc, ka tā ir okupācijas firma. Viņa ir piedevām viltvārži, kas izlikās, ka viņa nodibināja valsti. Valsts vārdu viņa pat nav nodefinējuši. Nu, viņa visu laiku melo, ka viņa ir nodibinājuši valsti, bet viņa nav izdarījuši to. Bet tieši jau, kas saprot, viss jau tā slēpjas uz to, ka izmanto cilvēku nezināšanu. Jā. Bet nu, ko nevar arī pārmest cilvēkiem, ir tik šausmīgs uzbrucējs un melis, ka cilvēki nevar viņu atmaskot. Tas vienkārši nevar no viņiem to prasīt, viņiem nav ne laika, ne spēka atmaskot visu šo melno maģiju. Un tāpēc ir vajadzīgi cilvēki, kuri pasludina sevi par baltajiem magiem, kuri zina šo vārdu nozīmi un zina, kāds noziegums ir paveikts un kuri ir spējīgi atbrīvot visu tautu. Un tāpēc arī es pasludināju sev pa prezidenti. Ja? Vienkārši tāpēc, ka tam tai pozīcijai ir tas tā vara. Ja? Labi, Diti, tu sevi pasludināji par valdo. Ok, tu vari pasludināt sevi kā arī. Es jau pasludinu par cilvēku, jo man piedzimstot manus pieres nebija zīmoks. Ne balts, ne melts, ne sarkāts, ne pilsons, ne persona. Nu, bet tad tu vari izglābt tikai sevi. Tad tu vari izglābt tikai sevi. Tas arī ir status. Es saprotu, Saulīte, es saprotu, ka tas ir status, bet nu tev nav tik daudz varas, lai tu varētu izglābt citus cilvēkus. Tu esi tikai tad izglābusi sevi. Nav, mums tu saprot, cilvēki nav jāglābt, jo cilvēks ir, kas ar viņam jāuzņemās visus tavus tiesības un atbildību katram. Nu, ko tu slimnieks? Nē, viņi padarīs visus cilvēkus par šizofrēniem, biorobotiem. Tu nevari viņiem uzlikt nekādu atbildību. Viņi visi ir upuri. Viņi visi ir... Upuri. Nu, tagad tu iesi glābt. Jā. Es viņus visus varu izglābt. Visus varu izglābt. Tagad jautājums. Pieņemsim, tevi ir tagad gaļa uz šķīvi. Viņi ir samaitājusi, es tas mirdusi. Mūs šķapirsuši. Ko tu ar viņu dari? Cilvēki nav gaļa. Tu nevari tā salīdzināt. Viņi ir dzīvi, brīnišķīgi, dievīgi radījumi. Ja cilvēks ir atteicies no savām visām cilvēka tiesībām, kas viņš ir? Kā viņi varēja to zināt, dieviņa tēti? Viņi taču ir tā piemānīt. Tas ir šausmas, kas izdarīts. Tas jau arī cilvēkiem jāstāsta. Bet, nu labi, mēs nevaram to viņiem izstāstīt, mīļumiņi, mēs nevaram viņiem izstāstīt to. Mums nav pat pieejami viņi. Viņi pat nelasa, viņi vairs nedara neko. Viņi pusbeigti jau ir. Nē, es varu visus slimniekus ievest drošā vietā un iedot viņiem iespēju rehabilitēties. Visu šo milzīgo miljardu pūli es varu atbrīvot no visiem nāvējošiem ieročiem. Tāda ir mana vara. Vienkārši... Izmanto to vāru, kā tu gribi, bet vispirms, lai to cilvēku sarbrīvot, tu vismaz viņam vismaz pirmām kārtām pastāsti, kas ir šīs atšķirības.
Es taču to nevaru izdarīt. Nepras no manī neiespējams lietas. Es nevaru viņiem to pastāstīt, ja viņi nav sazināmi. Ja? Toties, es varu sazināties ar tiem, kuri veic toties es varu sazināties ar tiem, kuri veic nāvējošo ieroču uzstādīšanu un piespriest viņiem nāves sodus un pasludināt viņus pa vājprātīgiem noziedzniekiem. To es varu izdarīt. Un to es arī daru. Nu, dari, tātad tu eji, var sakot, izmantot vārdarbības metodus. Nu, tā ir tava izvēle. Nepareizi tu saki. Tā nav vārdarbība. Apstādināt masu slepkavas nav vārdarbība. Tas ir pienākums. Bet citam varbūt patīk šī vārdarbība. Varbūt citam patīk, ka viņu apstaro. Tas nekas, mazohistus arī ir jāārstē, ja? Tas tā ir. Nevar atstāt arī mazohistus vai narkomānus bēdā. Es viņus visus varu izglābt. Tā tas ir. Bet tur vēl piedevām... Man vienkārši jāapstādina nāvējoši masu iznīcināšanas ieroči. Tas vienīgais. Es tev atkārtoju, jebkurā gadījumā viņam ir jāsaprot, ka kas ir gribas izteikšana. Kas ir griba? Ko nozīmē piekrišana, dot savu piekrišanu. Es tev vēl gribēju... Ja tu uzņemies par kādu vadību, tas nozīmē, ka tu gribi piesvināties viņu vietā, tu gribi lēmt pastāvīgi. Cilvēkiem ir jālēmt un jārīkojas pašiem. Viņiem tas ir bijis liekas. Šī sistēma jau ir tieši uz to būvēta, ka cilvēki atsakās no savām ticībām, viņi atdod savus balsus. Un tad Nē, viņi visi ir piemānīti. Viņi piemānīti visi. Bankieri, policisti, ministri, visi, kas liek cilvēku vietā, kā viņam dzīvot. Tie visi ir aizbildniecība. Bet tas viss palstās uz piemānīšanu. Bet es tev gribēju pateikt divas lietas. Viena lieta ir tā, ka tur nav tikai vardarbība, tur pirmām kārtām ir tiesa un masu slepkavu atstādināšana no varas pozīcijām. Ja? Bet otrām kārtām arī viņiem tiek piešķirta iespēja uz amnestiju, ja viņi pārslēdzās uz godzemes mīlestības iekārtu. Un tad viņi saņem arī visas šīs būtiskās lietas, kas pirmām kārtām balstās uz monetāro bāzi. Jo tur es mēģināju sākt ar tevi runāt, jo vissvarīgākais jautājums, lūdzu, atceries, ir monetārā bāze. Tu saki, ka nauda nav vajadzīga, bet patreizējā apstāklī, kad viss ir uzkārts uz naudas, ja? Nav iespējams... Tu izlieto visu to terminoloģi, saprot, lai tu ietu vidītīm pret to sistēmu, vispirms tev ir, tu nedrīkst lietot tās sistēmas terminoloģi. Lūdzu, atļauj man pateikt līdz galām, ja? Es saprotu, ka tu tā skaties uz to lietu, bet atļauj man tev paskaidrot, kādu ceļu var iet savādāk nekā tu dari. Un tas ir tas, kad es izmantoju tos ieročus, ko viņi ir uzstādījuši šeit. Viņi padarījuši visus cilvēkus par naudas narkomāniem. Ja? Neviens nevar bez naudas izdzīvot. Piekritīsi. Un tāpēc ir jārunā par monetāro bāzi. Tas ir izmantojums. Viņu ierocis ir jāizmanto, lai to ieroci padarītu par veselīgu tehnoloģiju šajā kara apstāklī. Ja? Un tas ir izdarāms ļoti vienkārši. Tur jau tā lieta. Tāpēc es visu laiku sludinu šo jautājumu par oksu. Jo oksa ir monetārās bāzes mehānisms. Tā nav nauda, tā ir naudas radīšanas vērtspapīrs. Caur kuru katrs cilvēks paņem atpakaļ savas tiesības radīt savu naudu pats, nevis kā šobrīd cilvēki ir ielikti par pamatu šīm finansiālajām transakcijām, tajā parāda sistēmā, kur ir notikusi šitas konkurss, kā tas saucās latviski, kur valsts ir pasludināta par konkursā, kā tas ir, nevis konkurss, bet kā saucās latviski. Ka viņa ir likvidēta un parādniece. Kā tas saucās, kad ir?
Protams, ja viņi ir likvidēti, viņi parādnieci, viņi bankrotā. Bankrots, tas ir vārds, ko es tev paldies. Vārds sakot, kad valsts ir pasludināta bankrotā, tad ielikt visi šie cilvēki ir par ķīlu. Par to tu arī runāji. Ja? Un tajā brīdī, kad viņi tika ielikti pa ķīlu slepeni, runājot, ka cilvēkiem ir brīvība un visas tiesības, ka verdzības vairs nav, bet īstenībā viņi ir ielikti bankrotā par ķīlu cilvēki, tad tajā brīdī viņu šo monetāro bāzi, tika radīta monetārā bāze, kurā cilvēki ir ķīla. Un es vienkārši pasludinu, ka šī ķīla ir likvidēta, jo es šo konkursu ligzdu, šo bankrota ligzdu, es pasludinu par kādu noziegumu, un katrs šis cilvēks pats tagad rada savu mēneša naudu, un taipat laikā tur viņiem jau ir šis mehānisms, ka viņiem ir konts katram šim cilvēkam, jau tajā sistēmā, jā. Mēs vienkārši pieprasam, ka šie dzīvie cilvēki katrs tagad savu kontu pats apkalpo un viņiem vienkārši jāiesūta šī oksa un viņi katru mēnesi aizpilda šo mazo oksiņu, tas viņam aizņem 15 minūtītes un viņi pierāda, ka es esmu dzīves cilvēks, man pienākās no mana konta tie 1000 eiro līdzīgi katru mēnesi bez kāda darba. Un skolniekam 750 un bērnam pirmsskolas vecumā 500. Un tādējādā veidā mēs tagad paņemam šo viņu izveidoto monetāro sistēmu, kurā viņi piemānīšu cilvēkus un stāsta, ka viņi ir brīvi, bet viņi ir ielikti tajā virdzībā kā monetārās bāzes ķīla. Mēs paņemam viņu apakaļ un katrs cilvēks vienkārši aizpildot šo oksiņu dabon pie sava konta naudiņu. Un plus viņi var aizpildīt arī oksas par savu padarīto darbu. Bet šitas pamats, tā monetārās bāzes pamata oksa, tā ir bez kāda darba. Un tas ir tagad tieši izdarāms. Kurš kontiņš ir atvērts, uz kā vārda, ar kur viņš ir reģistrēts? Nu, centrāla bankā, caur centrālu banku tas viss ir jādara, jo centrāla banka ir centrālā okupācijas iestāde. Un šobrīd šitie divi mēneši... Tas nekas neuzskaries uz tā vērta personu, jo mēs jau paņemām apakaļ to vārdu. Mēs sakam sekojoši, jūs nozagāt vārdu personu no mums... Es darbojos ar cilvēkiem, saproti, tur ir status, un līdz ar to, ja tu izmanto status un tātad klients. Jā. Klients, tas ir arī status. Viņš, un līdz ar to tu esi tajā sistēmā, pret tevi patiecas, kā pret klientu, nevis pret cilvēku. Jā, bet tas ir tas kara noziegums, kuru mēs tagad atmaskojam, jā? Un mēs jau šeit vedam sarunas, mēs Zviedrijā vedam sarunas ar Centrālu banku, mēs esam jau viņu nacionalizējuši, un mēs esam jau viņiem pateikuši, ka viņi kara noziedznieki ir. Un viņi arī tagad strādā ar to, lai pārvērstu Centrālu banku. Iet tagad sarunas, tagad ir tas maiņas process, un tagad ir tieši tas moments, kad mēs varam paņemt apakaļ tās Centrālu bankas un pataisīt tās pa dzīvu cilvēku, kontu bankām, kuru cilvēki vienkārši saņems savu pilsoņa algu bez kāda naudas ieguldījuma, plus viņi vienkārši darīs tā, kā viņiem jādara. Ja? Bet atceries tagad, kas ir visbīstamākais. Tagad īstenībā visas militārais kompleks strādā tagad pēc IBM plāna radīt šīs blockchain valūtas tagad, blokķēdes un bitcoins. Un tas jau ir ieviests Ķīnā. Un tur ir sociālā vērtēšana. Un katrs tavs mazākais gājiens notiek caur mobīlo telefonu. Tur. Un vairs tiesas nepastāv. Pat viņu Romas tiesas vairs nepastāv. Viss notiek caur mazu programmiņu. Ir kaut kāds apiņš, kurā notiek tiesa, no kuras tev uzreiz atrauj. Tu vari pārsūdzēt, bet, protams, tu pats saproti, ka tā pārsūdzēšana ir arī mākslīgais intelekts, to visu spēlējās. Ja? Un tur ir mākslīgais intelekts, kas vada visu Ķīnu.
un tas ir tas, uz ko viņi iet. Un tas ir viss šausmīgākais, kas vien varētu tagad notikt, ja? Un vienīgais veids, ko es redzu, kā to tagad var apstādināt, ir mūsu oksas, ja? Jo tas ir tas vērtspapīrs, ar kuru tu pasludini sevi pa dzīvu cilvēku un paņem atpakaļ savu kontu viņu centrālbankā, kurā notiek šī mahinācija. Nu, labi, tu ņemies par vārstu jautājumu. Maza būtiska atšķirība. Es tev piedāvāju, man piezinu, lai mēs varam niedarboties. Jā. Man, ja saki, iet tavu ceļu. Mēs ejam katru savu ceļu. Tu dari pa savam, es daru pa savam. Mēs vienkārši niedarbojamies, vienu otru atbalstam. Ja mēs kaut ko nezinām, mēs vienu otru pamātam. Ja mēs varam vienu otru pateikt to, ko mēs, kā pieņems, ja tu man var pateikt to, ko es nezinu, es varu pateikt to, ko tu nezinu. Brīnišķīgi. Brīnišķīgi. Mēs neregulēsim vienu otru starunā. Nu, bet protams. Es tev tikai gribēju vēl paprasīt, tu man vari paskaidrot tas suverēnais cilvēks tajā konferencē, ja? Kāds viņiem ir tas risinājums, kā šo... Mums ir risinājums, ka mēs veidojam savu vietoju suverēno pašpārvaldi, un tālāk mēs suverēna, tātad ir dibināta suverēnā valsts, un mēs ejam kā suverēnās valsts, un tālāk mēs vienkārši ejam ārā no šīs sistēmas, radīt dot cilvēkiem iespēju savu dzīvi nodzīvot vismaz cilvēcīgos apstākļos brīvi, un... Pagad, nestāsti man, lūdzu, visu šitos skaistās frāzes, nestāsti man, pastāst man sistēmu. Kas tur pārvaldīs resursu sadali? Resursu sadalas nav, resursi visi pieder cilvēkiem. Nē, nu, bet tā jau nevar teikt, tur ir jābūt mehānismam, kā līdztiesīgi sadalīt viņu. Nevar dalīt to, kas ir kosmos. Mēs nevaram dalīt to, kas, ko mēs paši neesam radījuši. Var dalīt to, ko mēs esam radījuši. Bet ja mēs neesam radījuši zemi, mēs neesam radījuši ūdeņus, mēs neesam radījuši gaisu, mēs nevaram to dalīt. Mēs varam to izlietot. Saki, lūdzu, kas noturēs tiesas? Tiesas? Atiesās ir vienkārši dzīves cilvēks tiesāt drīkst tikai suverēna tiesa. Un tāpēc uz tiesu ejot ir jāprast, vai šī tiesa ir suverēna tiesa. Vai viņiem ir tiesības un pilnvars tiesāt cilvēkus. Jo visos viņu likumos ir rakstīts, ka viņi tātad ir persona. Tāpēc ir šis cilvēku tiesības sastais pants konvencijā rakstīts. Ja kuram cilvēkam, lai kur viņš atrastos, ir tiesības tikt atzītam par personu likuma priekšā. Tiesības ir izlietojums. Tiesības nav pienākums. Es tu paziņoju tāpēc, es neizmantoju šīs tiesības, lai mani atzīst par personu likuma priekšā. Es saprotu, bet kā tas cilvēks, kuram piemēram nav ko ēst, dabūs to ēdienu tajā sistēmā? Ieprasīt atpakaļ no sistēmas visi ar viltu un krāpšanu izkrāpās investīcijas. Nu, bet tur jābūt kaut kādai, tam ir vajadzīga institūcija. Visi tie dokumenti, tie visi ir radīti. Nu, bet cik es saprotu, tā ir starptautiska institūcija, tā nav vietēja rakstura institūcija. Nav starptautiska, tas ir, nu, labi, gribu izmantot vārdu starptautisku, varam lietot starptautisku, jo praktiski pastāv nacionālā tiesība, starptautiskie tiesība valsti, eksteritoriālē un vēl vesels vērums dažās tiesības. Un lai cilvēki nepūderētu smadzenes vienkārši ar visiem šitam toņiem likumu, viņiem ir vienkārši tikai no viss šitās likuma lērumu, kas ir tūkstošiem tie likumu uztaisīt praktiski, ir vajadzīgs tikai tas, kur tiek teikts, kā kaut kāds viņa tāda ordenēta valstās ievērojot. Cilvēktiesības, viss punkts. Pārējais, tas ir viss ūdens, kas ir domāt. Bet cilvēktiesības ir anno radīts. Tu jau it kā saki, ka anno ir tie noziedznieki. Lai tās ir anno radīts, bet viņš var atvaļot. Tālāk jau var, ja tu jau var tālāk darboties par samai līnijai, bet tagad ir vienkārši galvenais neļaut sev atzīt par personu likumu priekšā. Tu gribi teikt ofertu priekšā? Jā. Nu, redzi, tur jau tas joks, ka tu notiek... Jo tik viņš tu atzīsti sevi par personu,
un ar to, ka tu pasaki, es gribu saņemt arī kādu, tu atzīsti sevi par personu. Es atzīstu sevi par vergu viņu nāves nometnē. Protams, ka man tas ir jāizdara. Lai es varētu izdzīvot, saproti, tu, man liekas, ka tas ir nepietiekoši tāds piegājiens. Lai vergs izdzīvot nāves nometnē, tu nevari dabūt nemaz bļodu zupas, saproti, ja tu nesadarbojies ar savu paverdzinātāju, ja, un neaizēji pie viņa. Tās liet cilvēkiem pašiem veidot tos tā saucamos biznesu, kas cilvēkiem liet pašiem tālāk audzēt un visu savstarpēji iedarbojoties. Kāpēc mums vajag... Pirmais, kas mums liet, tas ir tā atkarība no viņu naudas, jā? Ja? Tāpēc mēs strādājam ar to oksu. Nē, nu labi, tā esi to oksu. Nē, es vienkārši gribu saprast, kā jūs domājat atrisināt šo darba augļu apmaiņas līdzekli. Suverēniem būs sava nauda, sava banka, sava armija un viss savs. Vienkārši tagad tas viss ir tapšanas stadijā. Bet man tikai izklausās, ka jums nav nemaz tāds vietējais vispār kaut kāds vietējā satversme. Tad tā ir starptautiska ANO, kaut kāda starptautiska ANO organizācija, man izklausās. Nē, nav nekāds ANO. Visām šīm organizācijām ir vienkārši ir izplatījis paziņus, ka ir tāda valsts. Bet ja tu reģistrējies tajā sistēmā, tu visu jau esi tajā sistēmā. Bet ko kā jūs definējat valsti? Kā jūs definējat vārdu valsts? Valsts? Jā. Valsts tur nav. Viss valsts. Nē, bet tu tikko teici, ka ir valsts suverēna... tu teici, ka ir suverēno cilvēku valsts. Kā jūs definējat vārdu valsts? Nē, suverēno, nu tas ir savādāk jau tie, kas nesaprot visu šitos vārds, viņi jau savādāk nesaprot. Vienkārši pašreiz tas ir pasniedz tikai cilvēkiem saprotamā valodā. Bet vispār tas ir suverēno savienība. Mēs vienkārši apvienojamies. Tā ir biedrība. Kooperatīvs? Nav biedrība. Biedrs ir arī ir status. Mēs esam suverēni. Suverēni cilvēki neatkarīgi, paši par sevi. Mēs pārņemam visus savas tiesības un atbildības. Ar suverēniem ir viena galvenā atbildība. Bet kā tu panāksi, ka tā, kā tu pārbaudīsi, ka tā nav vietējo cilvēku okupācijas apvienība? Kā tu to pārbaudīsi? Pārvadoties uz tās pašas Romas tiesību konvencijas nevainīgu principu, ja tu kaut ko apstrīd, pierādi ir pretējo. Es saku, ka es neko neesmu okupējis, es esmu zivcumās. Ja tu saka, ka tā nav... Bet tā jau šeit Zviedrija ir pilna ar afrikāņiem un arābiem, kuri varētu izmantot lieliski šo jūsu uzstādījumu, lai varētu okupēt Zviedriju vai Latviju, ja? Tā jau nevar to... Tur jāsakārto, ja pamatiedzīvotāji... Te jau ir jautājums, kā suverēni, pieņemsim, ja var veidot savu suverēno pašpārvalu, pieņemsim, nacionālo, nu, kur savarvā savu kultūru, valodu, jāpastāk savu etnisko jautājumu. To taču var neviens tev to nepieņem. Tas saucās nevis etniskais jautājums, bet savas dzimtas. Dzimšanas tiesības, ja, kad ir tiesības piedzimt maniem pēcnācējiem, ja? Nu, neviens tas tu neliec. Tas nenozīmē... Nu, liec gan. Un kā vēl liec? Suverēno teritoriju, kas ir tā vieta, kur tu pašreiz uz zemes atrodies. Nav valsts, jo valstīm ir, kas saka, tas nav teikt, ka valstis ir tikai norobežos teritoriju. Valsts ir tā teritorija, kur katrs dzīvo par valsts sastāvdā, tu vari paziņot savu dzīvokli, tu vari paziņot, pieņemsim, jā, kopīgi pieņemsim kādā daudzstāvēkā, viņi pasaka, šī ēka, tas ir suverēnā valsts teritorija. Bet tā jau ir kaut kāda vispasaules valsts, kur, nu es piemēram, varētu to... Konvencija, mums teikt, jo konvencija, kur ir konkrēti definējums, kas ir valsts un kā var dibināt valsts. Tas nenozīmē, ka tev ir kaut kā teritorija jānorobežo. Lūdzu, šeit, pieņemsim, mana dzimta, tev ir sava dzimta. Mēs, vienkārši, mēs esam kā suverēni cilvēki. Es esmu kā savādāk, tu savādāk. Bet mēs savstarpēji iedarbojamies nepārkāpjot viena otra tiesības. Nu jā, bet ir jābūt arī iespējai aizsargāt
dzimtu un tautu. Dzimtu, dzimšanas tiesības. Dzimtu, un tāpēc ļoti labi ir izmantot to pastāvošo nāciju un valstu struktūras. Ja? Tāpēc, ka tieši šitas veids, ko jūs darat, var būt tieši tikt izmantots, lai iznīcinātu mūsu pašaizsardzību pēdējo. Jo tagad vispār mums ir tikai gads palicis, un tad jau viņiem būs robotu armijas. Viņiem jau ir dronu armijas, ja? Viņiem ir vajadzīgs vēl tikai gadiņš, un pie katras mājas stāvēs viens robots. Un viņš neaizies, viņš nenogurs, viņam nevajadzēs iet ne pie sievas, ne pēc vakariņām, ja? Jā, cilvēki, bet visiem to viņi to nevarēs darīt, ja liela pārāk pasaulē, pārāk cilvēks kā mosties un to redzēt, tāpēc jau tam valstī. Kur mosties, viņi visi apvārīti ir? Viņam ir jaugodas problēmas. Nu, es... Pagaidīt, tā skaties, jā, pieņemsim, tā skatāmies publisko personu Latvijas Republiku. Mēs tagad esam mazi suverēni. Jā, mēs būsim, jā, jau vismaz, kas saka, jā, vismaz jau kaut puse, jau pāries suverēnos. Vienkārši mēs pasludinām, kas saka, sevi esam suverēni, mums nesaista šīs publiskās ofertas, jā. Visi, viņi vienkārši miermīlīgā ceļā pati pārstāja lūd. Nu, bet tieši tā, to jau viņi grib. To tieši jau roboti grib, lai pārstāja būt jebkāda mūsu aizsardzība. Bet ja mēs paņemsim varu pār mūsu valsti, un mums būs atkal sava armija. Jā, un mēs aizsargām savu suverēnu tiesību. Tagad tu skaties... Tas, ko tu sauc par suverēnu, es to sauc par dzīvu cilvēku vienkārši. Tā, tu gribi norobežot kādu zināmu teritoriju, ok, aizsargā savu teritoriju. Bet tagad es tev paprasu, putni debesīs, viņi ir suverēni, viņš lido tātad dzīvot, viņš lido uz dzīvot. Bet viņi nevairojās ar citiem putniem, šitie mūsējie trakie, viņi vairojās krustu šķērs un vispār paliek neauglīgi pēc tam, un viņiem vispār nav bērnu vairāk, vispār tā ir cilvēka rases iznīcināšana vienkārši. Šitā nav kaut kāda teorija. Tā ir vienkārši cilvēku dzīvības aizsardzība, ar ko es nodarbojos, jā? Bet pareizi, bet mēs arī praktiski, kas ir cilvēks vispirms sākumā tādā gadījumā? Kas ir cilvēks? Formulējums vai definīcija vai kā to tu pareizi pateikt? Kas ir cilvēks tavā izpratnē, kā tu saproti? Nu kā, es neesmu to nekad definējusi, bet tā spontāna tas ir bioloģisks un garīgs, avansēts. Nē, tā cilvēks praktiski. Tāpēc ir arī juridikcijā ir atšķirība. Dvēseles nesējs. Nu jau man pateikt tagad. Tātad juridikcijā, tātad jurisdikt, tas ir, agrāk nebija likuma, bet teic dikt, tibi diktēt. Tātad jurisdikcijā ir arī atšķirības, kā raksta cilvēks ar mazo būtu, vai cilvēks ar lielo būtu. Cilvēks ar mazo būtu, tas ir vienkārši kā dzīvības forma, kā suga. Bet cilvēks ar lielo būtu teik rakstīt, tas ir tas, kas ir atbildīts ar štaprāku un sirdsapziņu būtībā. Tātad, ja tu rīkojies kaut ko kārtējot, otru cilvēku interesē, tu pārkāp viņu, tātad tas nav sirdsapziņas izpausmi, ja? Tātad tā nav saprātīgs, jo saprātīgs cilvēks nekad neies ar naidu, ar kāru, vienalga visu var izcināt miermīlīgā ceļā. Tieši tā, jebkura naida izpausme ir krimināla. Jā. Tieši tā. Tāpēc miermīlīgā veidā visu to. Jā. Viņi ir noziedzīgi, jā, bet mēs darīsim tādā, mums jārada situācija ir tāda, lai viņi vienkārši paši par sevi apkristulā. Mēs viņus varam solīt. Mēs viņus varam solīt ar to, ka mēs viņus izslēdzam no savas vidas. Nē, es nevienu neizslēdzu, vienkārši viņi tiek nu viņi nevar būt pie varas, un pa viņiem ir jārūpējis. Nevar būt pie varas, bet varu nevar būt vara. Vara, atveidu, jau pats vārts ir vara. Suverēni, mēs vienkārši viens ar otru mīļi iedarbojamies. Bet tu man joprojām neesi atbildējis, kāds būs darba augļa apmaiņas līdzeklis suverēniem. Mums nav tāda darba, mēs katrs darbojamies savās interesēs un paši nodrošinām, kas mēs darām visu. Tātad jūs lietojat ikvienu darba augļa apmaiņas līdzekli, kas
Un tā tad jūs darboties joprojām navējošajā iekārtā. Klausies, tu varētu atbraukt uz konferenci, būs pats Nikolais Būrovs, un tu varētu arī šo šaudāru pakelt un parunāt. Jā, es, godīgi sakot, man ļoti gribās atbraukt uz turieni, jo man arī no Rēzeknes ir senči, jā? Nu, kas tev to liet? Brauc uz konferenci, kā tad tieši Būrovs arī... Man vienkārši drusciņi, man drusciņi ir nērtības, preizāk sakot, man ir dzīvībai bīstam braukt, jo tu saproti pati, kas tagad notiek, cilvēkus vienkārši vāc nost, un es līdz tam laikam būšu ļoti nostājusies šķērsām mafijai, ja? Bet es ļoti gribētu atbraukt, bet man vienkārši, es zinu, ka man tas būs dzīvības briesmas apdraudoši, bet es gribētu vienkārši pavaicāt, vai jūs nevarētu uzlikt man kaut kādu Skype sesiju, kur es varētu pusstundu gan parunāt, gan uzdot jautājumus, un to varētu safilmēt. Praktiski tu vari uzrakstīt tagad šitajā formā, tu vari uzrakstīt, ka tu nebrauksi, bet tu vari uzdot savus jautājumus. Un šajā konferencē tātad Nikolais Savienīš varēs tātad izskatīt šitos atdos atbildes, nu, lai izskatīt šos jautājumus. Un tev tā, kā video tev... Nē, es nerakstīšu, ka viņš man izskaidros kaut ko, jo es esmu Latvijas Republikas valsts prezidente, es viņam rakstīšu tieši tādā formā, un viņam būs jāatbild uz maniem jautājumiem. Jo viņš šeit veido kaut kādu pilnīgi neskaidru, nav skaidrs ar kādu darbu augļu. Es uzskatu, ka viņš jūs visus vilina iekšā slazdā, kur jūs visi strādāsiet uz IBM kompjūteri. Nu, Dita, jo visas... Neko viņš šeit netaisa. Nu, bet tu man pasaki, kādu valūtu... Prezidentus, kā ievēl. Kāds slēdz līdzi? Ne jau kara laikā. Šajā kara laikā neviens nevar neko ievēlēt, kad apkārt ir tikai zombiji un bioroboti. Pagaidi, prezidents, tas nozīmē, ka man ar tevi ir jāsklēdz vienošanās, kur es tev iedodu kaut kādas tiesības, lai tu varētu pārstāvēt manas intereses. Ne jau kara laikā. Ne jau kara laikā. Tu nevari teikt, ka tu esi prezidente man. Varu gan. Es to varu izdarīt, tāpēc, ka es aizsargāju tavu dzīvību. Es esmu arī virsvadonis arī. Un es esmu paņēmusi aizsardzību šīs teritorijas. Ja? Un es sargāju tevi un tavu dzimtu, un es sargāju arī visus, kas šeit atrodas. Tu nevari sargāt to, kas nepieder tev. Es jau nesaku, ka jūs man piederat. Bet es esmu prezidenta un es jūs sargāju. Tāda ir mana mīlestība un tāda ir mana vara. Jo es zinu, kā jūs visus izglābt. Un tā plāda, tu zini, kā var darīt tavu, bet neuzspied savu prezidenta tūru. Tu man joprojām neesi atbildējis. Tu man neesi atbildējis, kādu darbu ļaugļu apmaiņas līdzekļus jūs izmantos. Un tas, ko es redzēju tajā mājaslapā, ja, tās ir blokķēdes. Un tās vada viens IBM kompjūters, un tas ir mākslīgais intelekts.